Ventspils mērs uzrunā visiem lielākajiem nodokļu maksātājiem pateicās par ieguldījumu pašvaldības budžetā. Pateicoties viņa ieguldījumam, ir iespējams rīkot dažādus sporta, kultūras pasākumus, kā arī izveidot mūsdienīgu pilsētas infrastruktūru. Pats galvenais ir patīkam redzēt, ka nauda tiek izlietot liederīgi. Tas ir pats galvenais. Daži no uzņēmumiem, kas šogad iegū balvu par lielākajiem nodokļu maksātājiem, Ventspilī tiek godināti jau vairāk nekā 10 gadus. Noturēties līmenī spītējot sarežģījumiem, kas rodas nodarbojoties ar uzņēmējdarbību, ļauj vairāki faktori. Ja tas, ko tu dari, tev patīk, ja tu kaut ko tajā saproti un tev ir kaut kāds talants un, protams, komanda, nekā jau tur īpaši grūti nav. Biznesa tā ir tāda lieta, ja, kad ir, tā saucās uzņēmēja darbība, ja, un jābūt uzņēmīgiem, un kamēr ir tā uzņēmība, ja, tikmēr ir jāstrādā, jādarbojas, un nu, tad, kad paliek par grūti, tad no tā ir jāiet projām. Ja. Tā kā nekā viegli jau laikam tur nav. Ja. Lielāko nodokļu maksātāju godināšana nav tikai vienkārši pieklājības žests. Tā ir sava veida cīņa ar ēnu ekonomiku. Ir svarīgi izcelt tos, kas godīgi maksā nodokļus, tādējādi kalpojot par labu piemēru citiem. Kā jebkurš pilsonis uzņēmējs vienmēr teiks, nodokļi varētu būt mazāk. Tas tā ir vienmēr un visur, lai arī kādi viņi būtu. Bet es pateikšu, ka nodokļa lielumā Latvijā nav problēmas. Problēmas ir, kā maksā. Ja kāds nemaksā, tad tā gan ir problēma. Par lielāko nodokļu maksātāju līderi jau otro gadu kļuva akciju sabiedrība Vembunkers, kas pārstāv transportu un uzglabāšanas nozari. Kopējais ieguldījums domas budžetā no nodokļiem no šī uzņēmuma vairāk nekā 1 000 000 eiro. Katrā nominācijā izcēla arī tos, kas kļuvuši par otriem lielākajiem nodokļu maksātājiem. Piemēram, kategorijā veselība un sociālā aprūpe tūlītais Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas ierindojās Ventspils sociālais dienests. Es šoreiz esmu pirmo reizi, tā kā man tas te tāds mazliet pārsteigums. Atzinības rakstus ieguva arī lielākie iedzīvotāji ienākumu nodokļu uz vienu nodarbināto maksātāju. Par tiem kļuva uzņēmums Inspektorēt Latvijas Limited, VK Tranzīts un akciju sabiedrība Baltijas Ekspresis. Gita Mārtiņsona, Olga Gavara, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.